šobrīd pie mums ciemos ir pirmie arī rīta ciemiņi, kuriem jāpabeidz arī pēdējie gada darbi un jāsaplāno noteikti daudzi plāni gada pirmajām dienām. Šodien šeit Stikla studijā Forum Cinemāzes Kino Citadel pārstāv direktors Normunds Labrencis un programmas menedžeris Zana Kauliņa. Labrīt! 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 Pirmkārt, kāds ir noskaņojums? Zvaigžņu kari visu laiku skatītākā filma uz planētas. Ja, pirmajā nedēļas nogalē šodien mēs esam saņēmuši šādas ziņas. Vai līdzīgi dati ir apkopot arī par Latvijas skatītājiem? Latvijā gandrīz viss skatītākā, bet ļoti skatīta filma. Evo, kas tad ir pirmajā vietā? Līdz kam nav Zvaigžņu kari tikuši? Valentīna dienas nedēļas nogales Greja 50 nokrāsā. Nopietni! Bet tas ir par šogad runājot. Nopietni! Greja 50 nokrāsas ir skatītāks par Zvaigžņu kariem. Jā, Ulta, ko tu gribētu teikt? Es gribēju teikt, ka sievietes vinnēja šoreiz. Lielajā kaujā. Nu, izrādījās, ka tas, ko stāst par demogrāfijas, nu, tur tiem nogriežņiem, tas tiešām ir arī... Bet īstenībā, ne, uz Greju gāja pārīšos. Grējiem noteikti palīdzēja Valentīna dienas faktors. Nu jā. Viennozīmīgi, jo tā bija randiņa izvēle numur viens tajā vīkendā. Šodien viss kaut ko var ziņās dzirdēt. Kristīna nu pat stāstīja, ka Tarantino jaunais gabals nesot kritiķiem baigi tā kā cieņā. Kaut kas tur. Es tieši sāku aizdomāties, ka man liekas, ka Tarantino jauno filmu es pat vairāk gribu redzēt nekā Zvaigžņu karus. Es zinu, Uldis tūlīt man sāks ar kaut ko mest. Bet... Kāpēc? Es arī? Bet jā. Pirmais jautājums jums, kas nākamgad mums plānā? Kas ir tas, kas būs nākamā gada Zvaigžņu kari vai Greja nokrāsas? Jo jūs noteikti to ziniet, mēs nezinām. Nu, nākamais laikam būs tāds ļoti, ļoti spēcīgs animācijas filmu gads. Ko tas nozīmē? Nu, tas nozīmē to, ka mums gaida visvairāk tās animācijas, ko visi bērni zina un visi bērni gaida, sākot ar Kung Fu Pandu un Ice Age Skretu. Ice Age es arī gaidu. Jā, nu, protams, tās ir animācijas, kurām iet gan lielie, gan bērni, un bērni parasti smējās vienās vietās un pieaugušie varbūt nedaudz citās, tāpēc jautri ir visiem, un nākamgad tiešām animācijas ir tas, ko visi vairāk gaida un kas ir visdaudz sološākie. Ulda, tev atgādinājums, mēs reiz pieteicāmies ierunāt kaut kādas lomas animācijas filmā, un mums teica, ka mums pašiem par sevi jāatgādina. Lūdzu, nākamgad, ja ir lielais animācijas gads, es pierakstu. Būtu dikti jauki. Būtu dikti jauki, ja kādā no šīm filmām ieskanētos arī kāda no radiobalsīm. Jūs esat galvenokārt atnākuši šeit, tāpēc, ka pagājušajā piekdienā mums bija liels notikums arī šeit dod 5 sakarā, bija labdarības seanss visā Zvaigžņu karu lielajā pirmizrāžu mutulī, bija arī viens seanss, no kura visi kinoteātri ienākumi tiek ziedoti ģimenēm, kurās auga bērni ar īpašām vaidzībām. Arī, kā es noprotu, viena ģimene bija arī atnākusi pati uz filmu un kā stāstīja klātesošie, ka tas esot bijis ļoti, ļoti jauks vakars. Kā tur īsti bija? Nu, mēs pašlaikam nebijām uz vietas, kā nemācēsim komentēt, bet mums stāstīja arī tieši to pašu, ka ļoti sirsnīga atmosfēra un, principā, vispār tajā vakarā kinoteātris bija ļoti tādā Zvaigžņu karu noskaņojumā un ļoti pozitīvi ir tie cilvēki, kuriem ir mājās visi šitā atribūtika. Aha. Un kad viņiem bija tā veiksma viņu vienreiz tā kā likt lietā un tad ļoti daudz nāca jau pārģērbušies un sagrimējušies un nu, ļoti, ļoti sagatavojušies. Un, teiksim, visi viņi bija ļoti sirsnīgi un savā starpā tas bija tāds īsts fanu tusiņš. Teiksim tā, un viņi bija ļoti, atmosfēra bija ļoti tiešām tāda filmas noskaņās, teiksim tā. Jauki. Liels vēlamies uzsvērt to, ka tā bija no retajām filmām, kad filmas seans gaitā vairākas reizes bija skaļas ovācijas uz ekrāniem parādoties vecajiem, zināmajiem, labi iemīļotajiem varoņiem, jā. Forši. Un, nu, teik, no savas puses vēlamies pateikties, ka mēs tikām uzrunāt šai akcijai no 5. Radio 5 puses, ja mēs labprāt ņēmām dalību, ja, un tai mūsu rezultāts. Ja. Uhu! Tas ziedot 957 eiro. Tas cik no vienas sejāns. Cik šis ir jauk? Es domāju, noteikti ir ļoti, ļoti, nu, teiksim, pozitīvs iesākums. Un tā kā mēs zinām, ka šis nav pēdējo reizi jūsu akcija, tad es domāju, ka mēs noteikti esam ieinteresēti un esam griboši arī
citos gados, varbūt, protams, mums nebūs katra reize zvaigžņu karu. Nu, skaidrs, bet mums ir, es domāju, ka jau apmēram aprīlī vai mājā mēs aptuveni zināsim, kas būs tās decembra filmas, kuras visi gaidīs ar lielu nepacietību. Visticamāk jau ap Superbolu vajadzētu parādīties kaut kādām pirmajām vēsmām. Tas tad ir februārī. Milzīgs paldies jums par to, ka neteicāt nē, un paldies, ka bija mūsu klausītājiem iespēja noskatīties zvaigžņu karus, arī izdarot labu darbu. Jā, un ejam uztaisīt svinīgo nodošanu Instagramā. No, to mēs tiešām arī izdarīsim. Paldies jums. Un 8:46 minūtēs es saku lielu paldies Normundam Labrencim un Zanai Kauliņai. Forma Cinemās Kino Citadele šodien ciemos pie mums ar svinīgo čeku. Lai jums veicas, priecīgus Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu. Paldies un priecīgus svētkus visiem.